spēka vārdi droši vien ir vārdi, kas tev vai citiem dod spēku. Es ceru nevis atņem, bet vairāk dod. Man bieži kaut kā caur manu repu prizmu spēka vārdi ir bijuši iespējams tādi, varbūt, stiprāki vārdi. Kaut gan, nu, ļoti daudz spēka varbūt arī mīļos un tuvos vārdos. Bet nu, šoreiz es esmu piesaistīts, tāpēc varbūt sanāca tāds vairāk lavīna tāda šoreiz. Man šos spēka vārdus sarakstīt iedvesmoja faktiski tie jau eksistējošie spēka vārdi, mūsu spēka vārdu genofons, starp kuriem es sabūvēju kaut kādas laipiņas un mēģināju uztaisīt savu ainu, savu stāstu. Un tur acīgākie droši vien, nezinu, vai acīgākie ir pareizais vārds, zinošākie varbūt atpazīst tādas spilgtākās rindas un varbūt kādus, kurus jums nav un man nebija tik pazīstams. Varbūt jūs atpazīsiet arī tās, bet nu, kaut kur tur pa vidu esmu es un kaut kur pa vidu ir jau esošais tas viss, tā kā tur tā iedvesma mijās līdzīgi kā ar sampliem beatos bieži vien ir tas, ka tu paņem kaut ko no pagātnes un uzvī kaut ko jaunu un rādi kaut ko praktiski nebijušu, tā kā man šķiet tas ir kaut kas tāds, kas te ir noticis. Man šķiet, ka tas bija pirmkārt citāti plus es sāku veidot to muzikālo pavadījumu pamazām. Viņš varbūt skanēja nedaudz vēl minimalistiskāk sākumā. Tā bija vienkārši cilpa, ko es klausījos un kas palīdzēja nodiktēt to noskaņu, kurā es vēlējos palikt arī liriski. Bet kopumā laikam jau jāsaka, tie bija tie citāti, kas iedeva to noskaņu. Mana interpretācija par šiem citātiem. Kas būs tas, kas tev teiks, kas tu būsi vai ne? Vai tā galu galā būs, vai tu kontrolēsi to, kas notiek, vai tu paļausies uz kaut ko citu. Attiecīgi tas bija tas, kas noteiks to, kas tu būsi, vai tie būs jodi zem tavas gultas, vai tā būs tava roka uz pults, vai mēs paņemsim to, kas ir mūsu, vai, un te ir atsauce uz Raiņa laustajām priedēm, vai mēs būsim vēju vai koki, kas tajos lūst. Man šķiet, ka šī vieta. Mēs kā tādi, nu, kaut kādi pilsētas mākslinieki, urbānie mākslinieki, mums sevi arī jāapzinās kā tēliem šajā dzīvē, pilsētas ikdienā. Droši vien, ka tiem, kas varbūt ir aizmirsuši, kāds vārdam ir spēks, un ka to var gan dot, gan paņemt, un visiem, kuriem šķiet, ka viņiem nav spēka. Es domāju, kamēr mums ir vārds, tikmēr mums ir spēks. Un kamēr mēs ar savu vārdu varam darīt, ko mēs gribam, viss vēl ir diezgan droši, kamēr nav kaut kas viltīgs izdomāts, kā to padarīt par ļoti vāju un nespējīgu realitātēm.